Latvijā ceļu satiksmes negadījumu skaits pērn ir samazinājies, arī smagi ievainoto bijis par dažiem desmitiem mazāk. Un, lai ceļu satiksmē drošība būtu vēl lielāka, vislielākās cerības ir par vidējā ātruma kontroles posmu ieviešanu, kas audzinātu noteikumu pārkāpējus ievērot noteikto braukšanas ātrumu ne tikai pirms redzamā radara ceļa malā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Visvairāk ceļu satiksmes negadījumu pērn bija ceturtdienās, ap 6:00 vakarā, kad ir visintensīvākā satiksme, bet vismazāk negadījumi bija sestdienas rītos. 2021. Gadā bija 19571 ceļu satiksmes negadījums, 2022. Gadā 19152. Uzlabojums ir, bet ja pēta plašāk, tas nebūtu nav pieteikams. Smagi ievainoto skaits samazinājies no 470 uz 429, arī bojāgājušo skaits ir mazāks, bet ievainoto skaits tomēr pieaudzis. Un pēdējos 3 gadus tas ir bez būtiskiem samazinājumiem. Bet viss slikti ir sadaļā, kas parāda negadījumus, kuros iesaistīti dzērāja šoferi. 2021. Gadā 808, 2022. Gadā 949. Un braucot ar elektroskrētiņiem pēdējos 3 gados ciršo skaits braucot rēbumā strauji aug. Jau vairākus mēnešus par braukšanu stiprā rēbumā draud krimināla atbildība un transporta līdzekļu konfiskācija. Tas statistiku ir uzlabojis, bet ne tik ļoti kā gaidīts. Šogad janvāra mēnesī kopējais dzērāja šoferu skaits bija krietni mazāks nekā iepriekšējā gadā, bet, diemžēl, arī no šogad aizturētajiem pusi no viņiem bija rēbumā 1,5 vai lielākā promiļa iespēdā. Un liela daļa aizturēto zinājuši, ka tagad par braukšanu rēbumā atņem mašīnu un var nonākt arī aiz restēm. Runājot par dzērāju šoferiem, ekspertu vidū ir redzams izmisums. Sodi ir bargi, bet liela daļa no sēšanās pie stūras kunga prātā tas neaptur. Bet runājot par citiem pārkāpumiem, kuru Latvijā arī ir daudz, piedāvājumi ir dažādi. Galvenokārt – sodu palielināšana. Piemēram, par telefonu izmantošanu – 200 eiro sods. Būtiski ir sodu palielināšana gan par ātrumu, gan par distanci un arī daudzām citām lietām. Tā, piemēram, ir arī par jostas nelietošanu, brīdinājumu noņemšanu. Tikai naudas sods atstāts. Ir vērts diskutēt, kad sākot ar 5 km stundā, pārsniegšana ar to nenoliedzot, ka nu pārsniedzot 1 km stundā arī tiek palielināti, samazināt drošību. Tas gan viss ir tikai idejas diskusiju laikā. Vairāk mums piekrīt, ka nepieciešami pētījumi. Mēs esam sasnieguši Latvijā to drošības līmeni, ka nu vairs ar cirvi varbūt nevajadzētu strādāt, bet būtu jāsāk meklēt smalkāki instrumenti. Un, lai atrastu šo instrumentu, ar kuru mēs varam strādāt, jāpēt. Tātad bez pētījumiem rezultāti nebūs. Šogad cer, ka reāls izmaiņas statistikā būs pēc vidējo ātrumu posmu izbūvēšanas. Pirmais šāds posms varētu sākt darboties jau pēc mēneša. Izskatās tā, ka tās vietas vismaz 90% ir iemeklētas labi, atbilstoši un būs šis rezultāts. Un darāmo darbu sarakstā šogad ir arī elektroskrēritiņi. Satiksmes ministrijā uzsver, ka regulējumiem pret skrēritiņiem bija jābūt jau sen, un pauš cerību, ka vienā vai otrā veidā prasības pret to braucējiem būs daudz plašākas jau šajā vasarā. Dāvids Frenfelds, Ivor Žipickis, Latvijas televīzija.